Godājamie žurnālisti, visi, kas pirms 20 gadiem rakstīja, runāja, informēja, komentēja, bet pats galvenais uzmundrināja cilvēkus būt stipriem, paužot patiesību par to dienu notikumiem un neļaujot tautai padoties puča nolēmtības sajūtai. Tas varbūt liekas jocīgi, kāpēc žurnālisti šodien aicināti. Es domāju, ka jūs visi, šeit ir arī tālaik, tagadējie politiķi jūsu vidū. Jūs labi atceraties to situāciju, kad tā neskaidrība bija pats lielākais, un jūs bijat tas lielākais spēks, kas devis šo skaidrību. 1991. gada 19. augustā Latvijā iestājās X stunda. Bija pagājis vairāk nekā gads kopš tā brīža, kad 1990. gada 4. maijā tika pieņemta deklarācija par Latvijas Republikas neatkarības atjaunošanu un izsludināts pārejas process, kas tagad vēl dažām liekas nevajadzīgs, nepieņemams, bet to vēsture droši izvērtēs. Valstī joprojām pastāvēja divvaldība, un toreiz, pirms 20 gadiem, notika mēģinājums veikt militāro apvērsumu. Kamēr starptautiskās sabiedrības uzmanība bija pievērsta Maskavai, par to, kas notiek Latvijā, pasaulē ziņoja ļoti maz. Rīgā saimniekoja OMON vienība, ja melnās berets. Bruņoti kaujinieki ieņēma strateģiski svarīgākos Latvijas punktus, televīziju un rādio, aiz sevis atstājot desantniekus tos apsargāt. Šā brīža paaudze grūti to uztver, jo viņi nejūt to tās lielās 20 gadu pārmaiņas, ka katrs var kaut kur paskatīties savā telefonā. Tad jau viss tā nebija, un jūs visi to labi ziniet, ka jūs bijat tie ziņu paudēju, un tie kanāli bija ļoti, ļoti ierobežoti. Vēl joprojām tā laika iespaidā ir laika atmiņā iespiedies skatrs, kad diktori Velta Puriņa. Tas tika tagad arī atkārtots, šis te kadrs. No televīzijas studijas ziņo, ka pirmo stāvu jau ieņēmuši omanieši. Tu daļa pārraidi tiks pārtraukta. Brīdī, kad OMON vienība vistiešākā vārda nozīmē ārdies doma laukumā, ar tālāko mēķi ieņemt augstāko padomi, deputāti paspēja nobalsot un pasludināt Latvijas neatkarība. Tā bija drosme, patriotisms un visaugstākā atbildība par savu tēviju, kas 1991. gada 21. augustā augstākās padomes deputātu vairākumam lika pieņemt konstitucionālo likumu par Latvijas Republikas valstisko statusu. Tieši tad Latvija uzsāka reālo neatkarības atjaunošanas ceļu. Godātie viesi, kopš arī, kaut arī 20 gadi pasaules vēsturē nav ilgs laiks, cilvēku dzīvē tas ir pietiekami nozīmīgs posms. Daudzi no jums toreiz tikko bija nākuši žurnalistikā, bet mēs visi kopā bijām liecinīgi tam, kā Latvijā atzimst vārdu brīvība un neatkarīga žurnālistika. Tikai pateicoties jūsu pašaizliecībai un nenogurstošajam darbam, Latvijas cilvēki uzzināja patiesību par notikušo. Informācijai
toreiz bija izdzīvošanas vērtība. Kaut arī tagad daudz no jums vairs nestrādā žurnālistu darbu un pat pieder kādai citai profesijai, esmu drošs, ka to dienu atmiņas ir neizdzēšamas un paliekošas. Tā ir piederība vēsturiskam mirklim, kas jūs visus vieno. Un tā varbūt arī ir iespēja šo te laiku pavērtēt dziļāk, jo tad jautājumi radās, bet dzīve strauji pagriezās un atbildes netika dotas. Varbūt ir laiks, ka pavērtēt un atrast tās atbildes, un varbūt viņas varētu dot arī mums tādu virzienu, kā jāiet, kā jārīkojās, kāds varētu būt mūsu varas modelis. Es ceru, ka tas nebūs viena cilvēka. Tas viss ir mūsu rokās. Tādēļ šodien, aicinot tā laika žurnālistus pulcēties Rīgas pilī, vēlētos pateikties jums par to, ka Latvijai izšķirīgajā brīdī jūs nenobijāties no pārspēļu draudiem un darījāt savu darbu pārliecinoši, nostājoties Latvijas neatkarības pusē. Lai tā laika pārliecība un patriotisms ir kā paraugs arī mums turpmākajiem darbiem un gaitām. Paldies!